Šonedēļ Arēnā Rīga norisinās ilgi gaidītās hokeja kaislības, jo hokeja klubs Dinamo Rīga ir atgriezies no pārbaudes turnīra Sočos, lai turpinātu pirmssezonas sagatavošanās posmu turnīra dzelzceļa kausa ietvaros. Pirmssezonas pārbaudes turnīrs dzelzceļa kausa šogad norisinās jau 11. Reizi. Pērn Rīgas komanda triumfēja turnīrā, pie trofejas tieko 3. Reizi vēsturē. Par tradīciju ir kļūst fakts, ka pirms pirmās spēles hokeja klubu Dinamo Rīga fani tiekas vienu vietu, lai svinīgi veiktu dzelzceļa kausa nogādi līdz arēnai Rīga un pieskaroties tam novēlētu labas domas un pārliecinošas uzvaras mūsu komandai. Šogad dzelzceļa kausa savu ceļu mēroja no lielās Teta mājas Dzirnavielā 104. Ņemot vērā, ka šī gada mūsu dzelzceļa kausa spēles translēs 360 TV Dinamo kanāls, tā kā visi līdzstējiem, kuriem ir gan Helio ITV, gan Shortcuts, slēdzam iekšā, bet, protams, primāri ir jābūt arēnā atbalstīt mūsējos, bet nu, tā priekšnojauta kā vienmēr ir superīga. Kā būs tālāk, tas atkal kā vienmēr no spēlētājiem ir atkarīgs, bet arī turnīrs Sočos gan parādīja, mēs paši jutām līdzi, ja, ka varam iekosties kārtīgi, ar mums ir jārēķinās, un kas visforšāk, manuprāt, ir, ka citas komandas grib pie mums braukt ciemos. Pirmās vietas kauss, kas katru gadu tradicionāli savu ceļu mēro uz arēnu, ir zīmīgs ar kādu faktu. Proti tam fani ir piemērojuši tādu, kā zinām, mītisku spēku. Jo kausam visa turnīra laikā drīkst pieskarties tikai fani, un ticējums vēst, ka ja kausam būs pieskāries kaut viens no spēlētājiem, tad veiksmi no komandas var novērsties. Mēs pieskarsimies kausam spēlētāji, neviens nepieskarsies kausam. Ja arī pašās beigās uzvarot viņu ņems viņu rokās, bet es domāju, arī neņems rokās, tāpēc, ka tā mainticība iet soli solī. Policijas eskorta un fana pavadībā koši noformēts autobuss veda dzelzceļa kausa līdz arēnai Rīga, radot pilsētā īstu svētku atmosfēru un pārsteidzot arī garām gājējus, jo dodot 5, ik viens varēja pievienoties fanu pulkam, iegūt bezmaksas biļetes, lai baudītu hokeja spēli arēnā. Kad autobuss sasniedz savu galamērķi, ik viens tika aicināts palīdzēt kausam nonākt līdz savai goda vietai arēnas iekšpusē pie B ieejas. Kā ierasts, Dinamo Rīga bija parūpējies par īstu svētku atmosfēru, radot prieku gan lieliem, gan maziem hokeja līdzjutējiem. Vasara ir tas, jā, gadu laiks, kad hokejs pietrūks noteikti. Man laikam pirmām kārtām ir ļoti svarīgi būt ar saviem dēliem diviem, un mēs šodien esam divi tēvi ar 5 bērniem. Tā kā mums ir laikam primāri svarīgi parādīt bērniem hokeju, kā spēlē hokeju un tā, un būt kopā ar ģimeni. 20. augustā Rīgas Dinamo aizvadīja savu pirmo pirmssezonas pārbaudes turnīru maču tiekoties ar Jekaterinburgas automobiļistu vienību. Automobiļistu komanda aizvadītajā sezonā uzvarēja Austrumu konferencē, bet Gagarina kausa izcīņā apstājās otrajā kārtā. Lai iekarsētu publiku pirms gaidāmās spēles, klātesošos priecēja grupa Dzels Vilks. Es ceru, ka mūsu dabums, ka mēs uzspēlam pirms sezonas, ir kaut kādā veidā palīdzēs dabūt beidzot to Gagarina kausu. Man ir svarīgi šī komanda, jo mēs esam tikā klāt. Mēs esam kaut kādā veidā sasiet kopā jau tos 12 gadus. Un tas mums vienmēr ir paticis. Es ceru, ka mēs arī nesam prieku un enerģiju arī komandai. Noskanot abu valstu himnai un sekojot iemetienam, abas komandas metās cīņā par uzvaru. Pirmajā periodā abas komandas spēlēja piesardzīgi un vārtu gūšanas momentu nebija daudz. Bīstamākie momenti radās perioda beigās, kad mūsu komanda minūti un 4 sekundes pirms perioda beigām atklāja rezultātu. Pateicoties Bena Māršala un Dāvida Ulstrēma piespēlēm, 1-0 panāca Eštons Kārters. Jā, beidzot hokeja svētki sākušies. Mēs ilgi gaidījām sezonas sākumu un esam priecīgi, esam uz pirmo spēli atnākuši. Gols ir mūsējais. Kā jūs domājat, kāpēc Latvijā visi tik ļoti mīl un atbalsta hokeju? Tāpēc, ka viņi ir labākie. Un kā arī novērtē to, ka šī nav tikai spēle, bet arī izklaid visai ģimenei, jo es redzu, ka arī bērniem ir ko darīt. Bērniem patīk un mums jaunā paudze šodien ir pirmo reizi uz spēli līdz, bet viņai jau patīk. Visa dzelzceļa kausa turnīra laikā ģimenes ar bērniem ir īpaši gaidīta auditorija, jo galda hokejs, bērnu istaba kopā ar pasakunāms bitītēm un pūkainajiem pasaktēliem, piedalīšanās konkursos, iespēja laimēt vērtīgas balvas ir tikai daļa no pārsteiguma klāsta, kas jūs sagaidīs klātienē. Un neapšaubām ģimenēs, kurās bērni spēlē hokeju, ik viena spēle ir veids, kā gūt iedvesmu, satikties ar saviem elkiem un iedvesmoties jauniem sportiskiem panākumiem. Хорошо, очень. Я понимаю, сам тоже играешь, да? Да, мне нравится, потому что на воротах стоять. Вратарь больше нравится. Папа, может быть, ваше мнение, как сегодня показывает себя Динамо Рига? Хорошая борьба, начинаем работать.
болеем, включаемся в сезон. Как на играх, так и на своих тренировках. Рига! Рига! Otrajā periodā bija vairāk vārtu gūšanas momentu. Lielākā daļa no tiem mājiniekiem. Un nepilns 5 minūtes pirms trešdaļas beigām Kārters pēc Jākoba Berglunda un Kristofera Berglunda piespēlē no vārtu priekš gūja savus otros vārtus mačā ar 2-0. Pēdējā periodā rīdzniekiem izdevās gūt vēl viens vārts vairākumā. Nedaudz vairāk nekā 3 minūtes līdz mača beigām pēc Māršala un Miķeļa Rēdliha piespēlēm tukšā vārts tūrī trāpīja Lauris Dārziņš, iegūstot rezultātu 3-0. Skatītāji šajā vakarā izbaudīja lielisku komandas sniegumu un pozitīvi uzlādēja arī mūsu komandu tās turpmākajiem panākumiem. Par mača labāko spēlētāju Dinamo komandā tika atzīts divu vārtu guvējs Kārters, bet automobiļa strindās uzbrucējs Andrejs Obidins. Man vienmēr patīk arēnā skatīties spēles, jo ne tikai pie televizoru, bet tieši arēnā, jo tā arēna ir vēl viens spēlētājs, liekas, jo kad uzbruk Rīgas Dinamo ir kad uzbruk pretinieki, ir pilnīgs nāves klusums. Es iedomājos, kā pretiniekiem ir spēlēt, viņi spēlē tā kā ar vēl vienu spēlētāju, kurš ir emocionāls, kurš darbojas emocionāli. Tā kā es vēlu šogad, lai visu sezonu skatītāji klāt un dzīvo līdz savai komandai. Un noteikti uzvaras, to gaida skatītājs. Latvijas dzelzceļš 2019 turnīra ietvaros hokeja klubs Dinamo Rīga spēles aizvadīs līdz pat 25. augusta svētdienai, kad pulksten 17:00 arēnā Rīga Dinamo Rīga spēkosies ar Akbars komandu. Savukārt regulāro čempionātu 12. Sezonā rīdznieks sāks jau 2. septembrī savā laukumā pret Maskavas Spartak. Tādēļ būsim kopā. Atbalstīsim savu komandu, lai gūtu pozitīvas emocijas un skaistas uzvaras cīņā par Gagārina kausu.